Esam savākušies šeit, lai atzīmētu Pallosa Jāņa dēla un Vaģīnas līgas meitas laulību. Jauns gars uzmācas mūsu dzimtajai zemei, tādēļ lai šis Pallosa aizbaida homo garu un stiprinā heteroseksālo garu. Lai simboliskā sēkla atrisina visas demogrāfiskās problēmas. Un lai katrs no mums, lai kurai mēs tālāk ietu, nes līdz sev sirdī mazu fallosiņu un mazu vagīnu. Tā, slēdās. Duracell! Duracell!